skaistā dienā, siltā dienā, plaši pārstāvot šeit, un tiešām prieks visu redzēt. Droši vien, ka mans uzstādījums ir ārkārtīgi liels un visiem zināms un ļoti vispārīgs. Un droši vien, ko jaunu šī brīdī nepateikšu, sakot to, ka tajā brīdī, kad Otto von Bismarcks ievies pensiju sistēmu, viņam bija doma, ka varbūt daži cilvēki nodzīvo līdz pensijai. Un tiešām viņa laikos tas tiešām tā arī bija. Mūsdienu realitāte ir tāda, ka gan dzīves kvalitātes ziņā, gan aktīvas dzīves kvalitātes ziņā, gan dzīves piepildījuma ziņā mēs cilvēki dzīvojam ilgāk. Pēc dažādu Eiropas statistiku un apkopojumiem un prognozēm ir paredzams, ka jau tagad 20% cilvēku varētu būt vecumā virs 65, bet 30. gadā un 60. gadā šis cilvēku īpatsvars sabiedrībā būtu vēl lielāks. Un tad, protams, vienmēr ir tas jautājums, ja, kad mēs gribam dzīvot labi, mēs gribam dzīvot kvalitatīvi, mēs gribam dzīvot pilnvērtīgi, un tas ir, un mēs savā darba mūžā esam to pelnījuši un vēlam to sev, saviem tuvākajiem un saviem vecākiem šobrīd. Un, protams, kādā veidā to izdarīt. Jo cilvēki paliek tik, cik viņi ir, demogrāfijas jautājumi ir tādi, kāds viņi ir, bērnu vairāk necimst, bet tas vidējais vecums paliek lielāks, aprūpes vajadzības pieaug, darbinieki, kas ir gatavi strādāt aprūpē, ir nepieciešami nebūt ne mazāk kā iepriekš, un pat vēl vairāk kā iepriekš. Un tāpēc ir jau kādu laiku iepriekš Eiropas Savienībā jau aktīvi, un Latvijā arī pietiekoši aktīvi ir sāksies diskusija par to, kam ir jāmainās aprūpē, kam ir jāmainās cilvēku un sabiedrības dzīvē, lai šogad varbūt vēl nē, bet varbūt pēc 5 gadiem, varbūt pēc 25 gadiem mēs būtu droši, ka mums pašiem, mūsu vecākiem vai mūsu vecvecākiem vai mūsu sabiedrībā būtu šīs iespējas un mums būtu iespēja cieņi novecot un turpināt savu dzīvi. Tā kā šie jautājumi ir gaisā virmo. Un šie jautājumi gaisā virmo viņus mēģina realizēt ar dažādiem aktivitātēm, projektiem, tehnoloģiju, eksperimentiem, un par dažiem no viņiem jūs dzirdēsiet arī šodien. Es neteikšu, ka visi viņi varbūt šodien liekas reāli un vērām un tā tālāk, bet varbūt, ka tuvākajā nākotnē tas mums šķitīs ļoti vienkārši un ļoti pašsaprotami, un arī mūsu vecajiem cilvēkiem. Tāpēc es teiktu, ka mēģināsim vērt visu, ko mums šodien stāstīs, tīri tās saturiskās prezentācijās, gan no Semināriešu apvienības, gan no Liktas, gan no Latvijas, un tāpēc ir vienkārši jāvar sekot tam, kas notiek dzīvē, jo dzīvē notiek straujas pārmaiņas, un straujās pārmaiņās ir jāvar sekot šiem straujām pārmaiņām līdzi. Un man ir tiešām gods atklāt šo konferenci tādā ziņā, ka mēs kā Seminārieši esam vieni no tiem, kas šīs straujās pārmaiņas arī pietiekoši aktīvi cenšas atnest līdz sabiedrībai. Protams, daudz viet būt salmošiem no viegli, bet es teiktu tā, ka nekas nenotiek vienā dienā, daudz lietas sākās, turpinās un varbūt pēc kāda laika jau auglīgā vidē iesakņojušās idejas, kas var tālāk turpināties. Tā kā es vēl veiksmīgi noklausīties un veiksmīgi saprast un veiksmīgi izprast tās tehnoloģijas un tās modernās lietas, kas šobrīd pasaulē nāk un mainās. Un es gribu teikt, ka mana apsveikuma runa ar šo būtu beigusies, bet es droši vien, ka kādā saturiskā diskusijā Es pārstāvu Latvijas informācijas un komunikāciju tehnoloģiju asociāciju. Un es zinu, ka jūsu vidū ir daudz no bibliotekām. Ar bibliotekām mēs esam kopā strādājuši arī citos projektos, kā e-prasmju nedēļā un netieši arī vēl citur, kā arī no aprūpes sfēras. Un es saprotu, ka šeit ir arī pašvaldību pārstāvi no ministrijām un daži masu mēdīju pārstāvi. Šajā projektā Kārer plus, tātad Kārer, kas nāk no aprūpētājs un plus tātad aprūpētājs, kuram ir kaut kas daudz vairāk nekā aprūpes sektora darbiniekiem ir bijis līdz šim. Es šo nosaukumu iztulkotu. Tātad projekts ir viens no lielajiem Eiropas Savienības atbalstītajiem projektiem, kurš norit 3 gadus. Un šajā projektā pavisam ir iesaistīts līdz 14 organizācijas no 8 valstīm.
Šīs organizācijas pārsvarā ir divu veidu organizācijas, tādas, kas nodrošina digitālo prasmju apmācības, un tieši tāpēc mēs esam aicinājuši arī bibliotekas ļoti aktīvi pie tā strādā Latvijā. Un otra veida organizācijas ir tās, kas nodrošina aprūpi. Tieši tāpēc mēs Latvijā esam divi partneri, viens no tiem ir Tika, jo Likts ir izstrādājis mācību un digitālo prasmu attīstības programmu visdažādākām auditorijām, sākot ar jauniešiem, skolotājiem, uzņēmējiem. Un šis te sociālās aprūpes sektors mums bija jāsaka tāds jauns izaicinājums, tāpēc mēs ļoti labi strādājam kopā ar samariešiem, kur ir tātad vadošie aprūpes sniedzēji Latvijā. Citās valstīs ir līdzīgi, piemēram, vadošais partners no Francijas ir Digitālo tehnoloģiju institūts, kas strādā ar lielāko Francijas sociālās aprūpes servisu, kur ir vairāk kā 1 miljons sociālās aprūpes darbinieku strādāja, protams, pēc Latvijas mērogiem, kas liekas pus Latvija strādā šajā sfērā. Ja? Citās valstīs arī tāpat ir universitātes kopā ar aprūpes sektoru sniedzējiem. Ja mēs runājam par to, kas ir projekta galvenais mērķis, tad galvenais mērķis ir izstrādāt tādu apmācību sistēmu, metodoloģiju, materiālus, kas ļautu aprūpes sektoru darbiniekiem izmantot jaunākās tehnoloģijas viņu darbā. Un, lai to paveikt, ir vairāk kādu soli, ko mēs projektā esam paredzējuši, un daļa no tiem jau ir paveikti. Tātad pirmais bija apzināt sektoru organizāciju vajadzības. Ja nemaldos 2 gadus atpakaļ, mums bija Latvijā diskusija, kad piedalījās gan Labklājības ministrija, pašvaldības, dažādi aprūpes sniedzēji, tā skaitā māsu asociācijas, sarkanais krusts un tā tālāk. Un šeit jau izriedzēja tā vajadzība, kad ir nepieciešams pirmkārt IKT tehnoloģijas aprūpes administrācijā, ja, lai mēs varētu visu šos pakalpojumus labāk pārvaldīt, uzskaitīt un tā tālāk, ja, kad arī nepieciešams šo aprūpes darbinieku kvalitācijas celšanu. Tika arī aptaujāts paši aptaujas šie dalībnieki aprūpes sektoru pārstāvji. Es pieņemu, ka daži no aptaujātājiem ir arī jūsu vidū. Un šo aptauju rezultātā mēs pirmkārt atklājam, ka šis digitālo prasmu līmenis arī Latvijā ir tomēr samērā zems. Tā pašā laikā aprūpes darbinieki neatkarīgi no dažādām vecuma grupām gribēja mācīties digitālās prasmes. Ja? Pie tam šī vēlme mācīties bija divējāda, gan lai izmantot darba vajadzībām, gan lai sevi pilnveidot. Ja? Tad visu šo apkopojot gan to, kas ir nepieciešams aprūpes sektora organizācijām, gan to, ko domā aprūpes sektora darbinieki, tika izstrādāts šis te prasmu ietvars. Ja? Viņš tika izstrādāts gan balstoties uz nozares vajadzībām, gan balstoties uz tiem Eiropas prasmu ietvariem, kā digitālo kompetenci ietvars, ja? Dažādi citi ietvari, kas attiecās uz IKT prasmēm kopumā. Un tālāk atbalstot šim ietvaram jau tiek izstrādāta apmācību metodoloģija, materiāli, kas ir svarīgi šiem materiāliem un metodoloģijai, ka mēs paredzam šo savu jaukto apmācību sistēmu, kad ir gan klātienes apmācība, gan ir e-apmācības, un Kālas mans kolēģis vēlāk arī šo parādīs jums. Un vēl svarīgi ir tas, ka šajā projektā, ņemot vērā aprūpes specifiku, ja, mums ir jāsaprot, ka mums ir 2 veidi apmācāmie. Ja? Viena ir šie aprūpes darbinieki, lai viņi varētu izmantot jaunākās tehnoloģijas, bet katrs aprūpes darbinieks strādā ar aprūpējiem, tas ir ar veco cilvēku. Tātad mums šeit ir jādomā arī par to, kā šie aprūpētāji tālāk apmāca vecos cilvēkus. Un atkal Latvijā mums ir jau laba pieredze, un jūs vēlāk dzirdēsiet arī jaunākos panākumus, kāda ir pieslēdzies Latvija, bet būtībā šeit arī šī loma ir veco cilvēku loma un aprūpētāju loma. Nu, un tad, kad testēšana būs pabeigta, tad ir paredzēts, ka mēs šo te izstrādāto mācību metodoloģiju, apmācību sistēmu varētu iekļaut arī aprūpes darbinieku profesionālajā kvalifikācijas sistēmā, ja, lai viņi varētu izējot šīs apmācības, saņemot noteikti līmeņa certifikāts, arī šo savu kvalifikāciju paaugstināt. Tātad pavisam mēs projektu ietvaros paredzam, ka 500 aprūpējumiem, 500 aprūpes darbinieku pārbaudīs šo izstrādāto metodoloģiju 5 valstīs. Ja, tā ir Latvija, Rumānija, no tādām jaunām dalības valstīm un no vecām valstīm Spānija, Itālija un Francija. Te ir arī tas, kā mēs Latvijā strādājam.
Tātad ir 40 aprūpētāji, kuriem šī ir profesija, un 10 neformāli aprūpētāji. Kas ir neformālais aprūpētājs? Tas ir tas, kad es uzņemos aprūpi par savu vecāku, kaimiņu, radinieku. Ja? Un kas vēl ir šajā projektā interesants? Ja mēs būtībā runājam par aprūpes sektoru, kurš ir viens no nabadzīgākajiem sektoriem, būsim godīgi, un mēs runājam par veciem cilvēkiem, kur nav tie paši aktīvākie tehnoloģiju fani. Tā pašā laikā projektā tika atzīts, ka mēs strādājam vienīgi un tikai ar mobilajām tehnoloģijām. Tas izriet no darba specifikas, jo šim aprūpētājiem ir tā, ka jāciemo vairākas klientu dienā, ja? Visu laiku šeit ir jābūt iespējai mobilitātei, ja? Tā pašā laikā tas projektam bija arī izaicinājums, ja? Jo mēs izmantojam tikai tādas tehnoloģijas kā planšetdators, virtuālums un citas mobilās ierīces, un, ja nemaldos, mums viņš šeit ir arī demonstrācija, mēs varēsim palaist apkārt un parādīt. Ja? Kas vēl ir svarīgi? Tad, kad mēs runājam par aprūpes darbinieku, mēs viņu ne tikai paši apmācam strādāt ar šīm tehnoloģijām, kas ir jaunas papildus kvalifikācija viņam blakus tiešiem aprūpes, bet viņam ir jābūt arī mentoram vai mediātoram, kas apmāca šo savu klientu, šo veco cilvēku, ja, un tātad parāda viņam, kā viņš tālāk par šīs digitālās tehnoloģijas izmantot vispār, vai kā viņš var izmantot saziņā ar konkrētu aprūpes darbinieku. Līdz ar to šis projekts ir ļoti interesants, bet viņam ir arī ļoti daudz izaicinājumu, ja, bet viņš ir tiešām viens no projektiem, kur uzlikt ļoti daudz mērķi, ja, jo tātad šim aprūpes darbiniekam bez šīm digitālām prasmēm tad jābūt arī vēl kādām pasniedzēju prasmēm, komunikācijas prasmēm, ja, kas viņam ir jāattīst ar šīm digitālām tehnoloģijām. Nu, šeit ir Latvijas izvēle ar kādām tehnoloģijām, kā varbūt var parādīt kādu izstāstu. Tātad iPads, jo šeit arī daudz no jums ir strādājuši, varbūt ne visi. Un Gals varbūt vai arī šeit klātesošie mentori pastāstīt, cik viegli vai neviegli tas varētu būt veciem cilvēkiem arī strādāt. Tad mums ir iPad mini, kas ir jau mazāki. Jā, šī ir Sony Xperia, viņus lieto aprūpes saņēmēji, un lietot viņu ir diezgan viegli, tāpēc, kad ir ieprogrammēti tie saucamie NFC tagi. NFC tagi ir tādas lapiņas, plasmasiņi, kur ir uzprogrammēti tā, ka, ja mēs pieliekam viņu ar planšetdatora, tad automātiski iedarbojas kaut kāda programma. Tur atverās ziņu portāls, ieslēdzās Skype. Tā kā veciem cilvēkiem līdz ar to nav jāapgūst varbūt tā sarežģītā procedūra, lai aizietu uz portālu, uzrakstīt e-pastu, to izdarīt vienkāršāk. Piemēram, šeit ir senioru tādas plasmas, planšetdators, kas pieliek klāt. Un atverās, piemēram, YouTube. Bet tā varētu arī saziņa ar savu aprūpētāju, ar savu ģimenes ārstu, ja, tad ir iespēja šos tādus dažādas uzprogrammēt. Ja. Ir, protams, arī interneta tīrā izvēle, ir Eiropā, bet latviskots viņš notiek saucamā interneta batons programma, ja, bet šeit ir izvēlēts šis risinājums. Ja. Atkal viņš var tikt pilnveidot šie tagi, kur mēs redzējām Francijā, viņi, piemēram, ir tā kā spēļu kārtas, un katram ir uzzīmēts visu konkrētais simbols, lai vecam cilvēkam ir vieglāk saprast, ja, piemēram, tur ir uzlikt to pašu Skype simbolu, vai ārstu fotogrāfiju, vai mazbērnu fotogrāfiju, ja? Tas arī ir iespējams. Ja? Bet šī tehnoloģija ir viena no tām tehnoloģijām, kas mēs domājam varētu būt diezgan liela nākotne šajās sfērās. Jā. Ja ar šīm tehnoloģijām mēs vēl arī paņēmām citus risinājumus, kas nav varbūt tieši šajā projektā, bet mēs Latvijas Senioru apvienību arī piedāvājam mums vēlāk nodemonstrēsim. Tā ir drošības pogi, jau dzirdēts, varbūt tās pakalpojas. Tādās arī teikt ir tādas jaunākas tehnoloģijas, arī drošības poga, bet viņi ir mobilo, viņi ir iestrādāti GPS raidītā. Līdz ar to var izsakot klientu atrašanās vietu. Nespēju daudz atgriezīties. Kāpēc šis projekts Latvijai konkrēti ir aktuāls? Andris jau minēja, tas ir pirmkārt mūsu sabiedrības novecošanās, un
Tā es redzu, ka tur ir kaut kāda arī grupas kļūda, un tā pašā, tad no vienas puses mums būs arvien vairāk pieprasījumi pēc mājas aprūpes pakalpojumiem. Un no otras puses būs arvien mazāk cilvēku, kas to sniegs. Ja? Ja mēs paskatāmies atkal uz mūsu partneru valstīm, piemēram, to pašu Franciju, tad viņi atrisina šo problēmu ar to, ka viņiem ir ļoti liels skaits migrantu. Ja? Principā apmēram 60% no viņa aprūpes servisu darbiniekiem ir migranti. Ja? Latvijā mēs uz to laikam neceram un ne īpaši to gribam. Ja? Tad mums būtu jādomā, kā mēs varam iztikt ar tiem spēkiem, kas mums Latvijā ir. Ja? Otra lieta bija tāda, ka 2015. gadā Eiropas komisija nāca klajā ar paziņojumu, ka 2015. gadā 95% darba vietu vajadzēs strādāt izmantojot IKT tehnoloģijas. Toreiz to visu uzņēma tāda ļoti liela apgalvojuma. Tad es pareiķināju, ka 2015. gads ir pēc 4-5 mēnešiem, viņš ir jau pienācis. Ja? Un, ja teiksim, ļoti daudzās sfērās tas jau ir de facto, tad tomēr aprūpes darbā, ja mums ir jāpalīdz šīs tehnoloģijas kaut kā straujāk ievies šeit ikdienas darbā. Un, protams, arī tie, kas sniedz aprūpi, jūs redzat, ka arvien vairāk lomu ieņem dažādi, ja jūsu klienti vai paprasīt jums palīdzēt kaut kādos e-veselības pakalpojumos, kaut kādā pašā internetu bankā vai citā, tad jums ir arī jāspēj visi šie pakalpojumi e-vidē viņiem parādīt. Ja? Nu, un arī tas, ko mēs atklājam, ir tātad, ka šajā sektorā, diemžēl, tās prasmes ir samērā zemes. Ja viņas arī ir, tad viņas netiek izmantotas tiešo darbu pienākumu veikšanai. Un šīs prasmes pilnveidojot un modernizējot šo sfēru, ja es domāju, ka celsies arī viņas resursi un arī apkalpojumam vajadzētu celties. Ja? Nu, Andris te minēja dažādas faktus, šie ir Eiropas prognozes, ja te varbūt mēs varam paskatīties, kas sagaida Eiropu kopumā, un jāsaka, ka Latvijā šī situācija ir vēl nedaudz sliktāka, jo mēs kopā ar Ziemeļu valstīm esam pie tā vecā galda, ja mēs neesam pie jaunām galda. Tur, piemēram, ir Īrija un dažas citas valsts, ja tur ģimenē bērnu skaits ir daudz lielāks. Ja tur vienkārši ir apstīties tās izmaiņas, kas ir 100 gadu laikā, bet arī pastīties, teiksim, 20-25 gadu laikā. Kā vecuma grupas migrē. Nu, ja mēs runājam, kas tad šajā projektā var piedalīties un kas tad, kad projekta rezultāti būs pieejami visiem, kas no viņu varētu būt labums. Tātad pirmkārt tie ir aprūpes darbinieki. Ja? Tātad pirmkārt viņiem būs iespēja pilnveidot digitālās prasmes, labāk organizēt savu darbu, līdz ar to arī labāk konkurēt darbu tirgu. Es gan ceru, ka tas nenozīmē aizbraukšanu uz Skandināviju vai Lielbritāniju, bet cerams, ka labāk konkurēt darbu tirgu šeit pat Latvijā. Ja? Aprūpes organizācijām noteikti, ja? Labāk administrēt pakalpojumus, piedāvāt jaunus pakalpojumus un arī kaut kādu laiku un cilvēku resursu ekonomiju. Ja? Ja mēs kaut kādu daļu, kas nav tieši fiziski pakalpojumus, mēs varam izdarīt tieši saistē. Veciem cilvēkiem, senioriem no vienas puses tā ir arī viņu digitālo prasmu pilnveidošana, bet prasmu pilnveidošana nav mērķis. Mērķis ir tas, ka viņi jūtās droši, ja? Ka viņi var sasniegt savu aprūpētāju jebkurā laikā meklētienē, ka viņi var saņemt vairāk šos pakalpojumus. Ja? Jau esošie pakalpojumi, tādi kā drošības kopi un citi, ko samarieši ir ieviesuši parāds, tas ir būtiski. Ja mēs runājam par politiķu valsts pārvaldu, tad arī šeit ir projekti, kas var palīdzēt pilnveidot šīs sistēmu, ieviest apmācību. Nu, un ja mēs runājam par apmācību organizācijām, kur tā skaitā es pieskaitu arī tās, kā Pieslēgties Latviju pasniedzējs, bibliotekārs un citus, tad šeit būtībā ir pieeja jaunai mācību metodoloģijai un materiāliem. Un pirms Valdes sāku demonstrēt materiālus, gribētu pateikt, kas šiem materiāliem ir interesants. Pirmkārt, viņi ir modulāri. Tātad ir saveidot dažādi modulīši, piemēram, pamatprasmes, IKT aprūpei, mobilo ierīču lietošana, e-veselība un tā tālāk. Ja? Un arī dažādi līmeņi. Pirms jebkurš aprūpētājs sāk mācīties, tiek notestēts viņa zināšanu līmenis, un tad viņš arī kā ielikt tieši tādā līmenī, un tādā apmācību līmenī, kas viņam ir vajadzīgs. Ja? Tad viņam nav jāiet no paša sākuma šis ceļš, un otra lieta ir tā, ka izējot apmācības, viņš saņem certifikācijas, tās saucamās mikrosertifikācijas. Sākumā šīs certifikācijas projektā apliecina viņa zināšanu līmeni. Bet es ceru, ka gan organizācijas iekšēji, gan strādājot ar MBA un citām valsts kvalifikācijas iestādēm, ka šīs certifikācijas varētu būt arī noteikts viņa
kvalifikācijas apliecinājumu. Līdzīgi, kā tas, piemēram, skolotājiem, kas iziet šīs 32 stundu kvalifikācijas, un tas ir viņa tātad kvalifikācijas paaugstinājums. Tas ir laikam tas, kas ir šie te projekta ieguvumi. Projektam ir arī pieejams portāls, ko jūs varat, mēs varbūt arī nodemonstrēsim, bet tā adrese ir samērā vienkārši, pār ar plusu un vienkārši beigās ir NSLV.eu. Un šeit ir arī Latvijas sadaļa, kur mēs liekam arī savas ziņas, un tad mēs arī lepojamies ar to, ko mēs jau Latvijā šajā te jomā vienā pusē esam padarījuši. Tas ir, ka Latvijas senioru ne tikai ir mācās, bet viņi spēja arī tad iegūt šo te Eiropas datorprasmes certifikāciju. Efektivizēt aprūpes darbu, izmantojot šīs tehnoloģijas, pie kam ir nepieciešamība šīs tehnoloģijas apmaksājums. Un, lai sasniegtu šo mērķi, ir jāiet tāds spirāls ceļš. Kā jau Māra teica, viss sākās ar kompetences ietvaru izstrādāšanu. Kompetences ietvaru izstrādāja balstoties uz fokusu grupu rezultātiem, uz dažādām aptaujām, uz valstu sistēmu izpētēm. Un tad radās kompetences ietvars, kas ir tā kā zināšanu mērākla, kas parāda to ceļu, kā vajadzētu izstrādāt šos te materiālus, kā vajadzētu aprūpētājiem un aprūpes saņēmējiem mācīties, lai šo mērķi sasniegtu. Tad tika izstrādāta mācību vide. Mācību vide ir mācību portāls ar nosaukumu apmācības.cererklasu.eu. Es arī uztaisīju tādu kā demo lietotāju, varēsiet arī ieiet, pastīties, jums būs šie materiāli pieejami. Vēlāk, ja jūs norādījāt e-pastus, es jums vienkārši izsūtīšu šo lietotāju vārdu un paroli un instrukciju, kā var arī ieiet šajā portālā. Tad tika izstrādāti mācību materiāli atbilstoši kompetences ietvaram. Mācību materiālus izstrādāja kolēģi no Lielbritānijas. Mēs šos materiālus tulkojām. Tad, protams, ir praktizēšana lietojot planšetdatorus, aprūpētāji un aprūpes saņēmēji iet šajā mācību portālā, pēta šos mācību materiālus un paši mācās pašmācību ceļā. Protams, ir arī mentoru atbalsts. Sakiet, ka katram bija iedot planšetdators aprūpētājiem un arī aprūpējumiem, ja nē? Jā. Tad, protams, ir novērtēšana arī. Novērtēšana tā ir tā mikrosertifikācija. Un tad, protams, tas pats pēdējais ir, kad iegūtie rezultāti, tad ir vadlīniju izstrādāšana. Un tās vadlīnijas ir priekš tā, lai šīs te labās prakses, tās jomas, kurās planšetdatori aprūpē strādā, tās tiktu apzinātas un izstrādātas vadlīnijas priekš tā, lai varētu ieviest citas valstis, citas organizācijas. Jā, tad ir digitālā prasmu pilnveidošana, tas kompetenci ietvars, ko es stāstīju, un kompetenci ietvars sastāv no tādiem 3 pamatblokiem. Pirmais pamatbloks ir tāds, ka ir jāapgūst vispārīgas zināšanas, vispārējais datoru zināšanas, e-pasta lietošana, drošība, ieslēgšana, izslēgšana, komunikācija, meklēšana internetā. Tās ir tās pamatlietas, kas ir jāapgūst, lai varētu virzīties tālāk. Un otrais solis ir, ka šīs digitālās prasmes jau tiek attīstītas jau tādā aprūpes virzienā. Jau gan klients, gan arī aprūpētājs adaptē šīs zināšanas aprūpes darbam, proti jau plānot, proti jau savā starpā komunicēt, atrast varbūt pareizo informāciju priekš klientu vajadzībām un tā tālāk. Trešais pamatbloks ir jau ļoti specifisks aprūpes darbam, un tas ir saistīts ar aprūpes plānošanu, kad jau koordinators, aprūpes koordinators un aprūpētājs jau visu darbu plānošanu, darbu uzskaiti, novērtēšanu, visu veids elektroniski. Un, protams, pēc tā visa ir vēl, kad aprūpes darbs tādā veidā tiek
efektivizēts, optimizēts un principā tas mērķis tiktu sasniegts. Un, protams, ja šīs tehnoloģijas vēl atmaksājās, tad ir pavisam labi. Tad ir mācību materiāli, un uz doto momentu ir 5 lielie moduļi, atbilstoši kompetences ietvaram. Pirmais modulis, kuru jau aprūpētāji jau ir tā kā izgājuši cauri, un ceru, ka jau visi jau arī nokārtojuši galvā testiņu, ir par vispārējām zināšanām, par vispārējo planšetdatoru lietošanu, par drošību internetā, par saraksti, par informācijas meklēšanu, par operētāju sistēmas un tām pamatlietām, navigāciju. Jā, mūsu gadījumā ir gan Android mobilās ierīces, gan arī iPadi. Jā, tāpēc ir svarīgi, kad ir izpratne par pamatlietām, kad ir iestatījumi, piemēram, sadaļa, ir internetu pārlūks, jā, ir vietne, kur var lejupielādēt aplikācijas, kā izdzēt šīs aplikācijas. Tās pamatlietas, kas ir ietvērtas pirmajā modulī. Un šo moduli jau mūsu dalībnieki ir jau izmācījušies un jau mācās otro moduli. Otrais modulis jau ir nedaudz ievirzīts tā kā aprūpes tēmā. Ir jau bišķīt jau no aprūpes plānošanas, par sarakstu veidošanu, piemēram, klients izveido produktu sarakstu un šo sarakstu tā kā prot aizsūtīt aprūpētājiem. Un tā kā bišķīt jau no tāda plānošanas viedokļa. Tad ir trešais modulis, kuru arī jau drīz jau būsim apguvuši, ir vēl specifiskāk aprūpē. Tas ir par aprūpes darba organizēšanu arī un izmantojot šīs tehnoloģijas. Varbūt tās ne tikai šīs tehnoloģijas. Ir arī vēl bez planšetdatoriem ir vēl daudz citas iespējas. 4. un 5. modulis ir vēl specifiskāk, kā es iepriekš minēju, tad tās jau varētu ietvert jau bišķīt vairāk, jau varbūt visu aprūpes sistēmu, sākot ar novērtēšanu, plānošanu, darba izpildi, atskaišu, veidošanu. Un tie moduļi, līdz kuriem tikā vēl mēs neesam tikuši, bet līdz pilotfāzes beigām arī šos moduļus jau būsim jau izgājuši, realizējuši. Te ir dažas bildītes par apmācībām. Bija gan tiešsaistes apmācības online, gan arī apmācības ar pasniedzēju. Tā kā pirmās apmācības, kurās tika iesatīts šis planšetdators. Parādīts varbūt tās vispārējās lietas. Te ir pirmā diena projektā. Pirmajā dienā planšetdatoru saņēma aprūpētāji. Te jau ir dažas bildītes, kur jau ir klienti iesaistīti. Un klienti lieto Sony Xperies, un šīs Sony Xperies, kā es iepriekš rādīju, visām ir šie NFC tagi. Lapiņas pēc klienta vēlmēm, aptaujājot klienti, tad šīs lapiņas, šie tagi tika saprogrammēti. Viens grib ziņu portālu, cits grib Skype, cits grib filmu portālu, cits grib, e-pastiem. Attiecīgi, klientu vēlmēm arī saprogrammējām, pielāgojām šo ierīci. Vienmēr. Ir arī video, varbūt vēlāk parādīsim, pirms laika. Jā, es varbūt galvu šajā vietā gribu papildināt, ka būtībā jau mēs runājam par cilvēkiem, kuriem ir vajadzīga mājas aprūpe, tad tie nav tie aktīvie seniori, kas ļoti daudz steigā apkārt, bet tie, kas lielāko daļu pavat mājās, tā ir vēl viena šī specifika, un varbūt atšķirīga no tieslietas Latvijas.
ja ir kaut kādi jautājumi par šo projektu vai par metodoloģiju vai par ko citas. Mums pēc tam būs arī brīvas sarunas pie kafijas pauzes, bet varat arī šobrīd ir interesi. Jāsās ir kafijas jautājums. Kā notiek šo semināru atrast? Kā viņš jau zināja, ka viņam vajadzēja Google? Kā viņš zināja, ka viņam vajag tieši zīves? Viņam bija jau kaut kādas datoras prasmes, ja vispār? Jā, bija neliela izpratne no tā, kad aprūpētājs iepriekš jau bija lietojis šo planšetdatoru. Un aprūpētājs arī spēja ieteikt. Es arī biju pirmajās reizēs, es apmeklēju šos klientus. Es izstāstīju ziņu portālus, tur būs ziņas. Video portālā, tur būs video. Tur jau varēs saprast, ko klients vēlās. Vai viņš vēlās izklaidi, vai viņš vēlās komunikāciju, vai viņš vēlās informāciju. Viņš vēlās meklēt informāciju par Google. Būtībā ir tāds kā menu, kur tam klientam... Jā, ļoti vienkārši tā veidā. Jūs varat šo vai šo, un tad kas tas izvēlēties. Sakiet, lūdzu, Latvijā ir vairākas aprūpētāju organizācijas vai institūcijas, ja? Vai šis projekts ir samariešiem tieši domāts, vai jūs esat aptvēruši lielāku šo interesantu loku? Un vai šis projekts norisinās Rīgā, vai viņš arī kaut kur provincē? Kā tas ir? Tad es varbūt uz to pirmo atbildēšu. Tātad, kāds ir kurā Eiropas projektā, jo šis projekts ir 50% organizācija līdzfinansē, 50% finansē eiro, 50% līdz samarieši. Ja? Pilotā ir iesaistīti samarieši. Ja? Tā, ka būs šie rezultāti, tad visa šī metodoloģija vispārējais tiks nodots pilnīgi visiem. Mums būs publiski pieejams, mēs mēģināsim panākt ar Labklājības ministriju, ar dažādu pašvaldību sociālajiem dienestiem, lai viņi ieviestu pēc iespējas plašāk, ja tā ir tā atbilde. Jā, bet pilots fāzē tie ir samarieši, jā. Ne tikai, kā Māra arī iepriekš minēja, ir neliela daļa arī neformālajā aprūpētāji. Tie neformālajie aprūpētāji ir ne tikai no Rīgas, viņi arī ir no reģioniem. Ventspils, arī Daugavpils, Jelgavā, Ikšķila. Nav tikai Rīga. Es labprāt parādītu video ar tagiem. Jā, šeit ir tagi. Un filmu portāls. Atverās šis portāls un atliek tikai uzspiest uz bildīti un atverās video. Kā Andris saka, older olds, ja, uz vecākiem. Ja, tas var būt arī 75 vai 85, Pilota projekts ir 10 mēnešus. Viņš ir pastāvīgi pie šī. Jā, pie klienta. Pastāvīgi. Viens pie aprūpētā, viens pie klienta. Viņi strādā pāros, ja. Tas ir ļoti svarīgi šī pārmieda. Vai nav tā, ka pie kāds jau bija nosacīja dažādiem līdums Jā, un, protams, šādā projektā ir ļoti svarīgi arī šie ētikas nosacījumi. Ja, mēs tikai tad varam filmēt vai fotografēt šos klientus, ja viņi piekrīt, jo darbinieki ir darbinieki, tā ir viena lieta, bet vecie cilvēki, kas ir klienti, ja tad šeit ir šie brīdīgi paši. Jā, un bez šīm tehnoloģijām varam arī parādīt arī nedaudz citas tehnoloģijas. Drošības pogu un... Principā, jā, mēs tādas gribam, lai Labklājības ministrija un lielās pašvaldības, lai viņš šo tādu, ja mēs viņus esam jau. Jā, tieši Jā, šeit ir trīs šīs savādākas tehnoloģijas, iepriekš komunikācijas un tās drošības sajūtas. Un šeit ir drošības pogas iekārta, kas atrodas klienta dzīves vietā. Šīs ir visizplatītākās mūsu darbā un arī mūsu pakalpojumā. Ideja ir tāda, ka ir raidītāja podziņa un ir bāzes iekārta, kas klientam visu laiku stāv kaut kur uz galdiņa un pieslēgties strāvas. Šo te podziņu klients nesā nospiežot podziņu. Šī saziņas iekārta zvana uz zvanu centru, kas atrodas Rīgā. Poga var atrasties Jelgavā, Daugavpilī, strādā GSM tīklā, kā mobilais telefons.
Un nospiežot podziņu, sākās savienojums ar zvanu centru un atbild operators un klients var gaisā runāt un izstāstīt savu problēmu, kad operators savā galā var reaģēt. Vai nesaukt tādu palīdzību, kaimiņu, brigādi, vai arī vienkārši mierīgi runāties momentā līdzi. Palēdīs, man jāstāst. Nejauši nevar nospiest to pogu. Var? Operators priecīgi atbildēs. Ja neatbild? Jā, ja viņam ir tik slikti. Tad operatoram ir algoritms, kā rīkoties šādā gadījumā. Pirmais ir zvans kontaktpersonā. Pirmais ir zvans klientam, tad ir kontaktpersonas. Tad skatās no situācijas aprūpētājs, bet aprūpētājs pēc klients. Palīdzības dienas. Labdien! Kā var jums palīdzēt? Paldies, viss kārtībā, mēs pārbaudām. Viss kārtībā. Labi, jauku dienu! Jā, labi, visu labu. Mēs vēl spiedīsim. Tiesamies. Jā, bet kur jūs esat, kas tas ir? Mēs esam Semināra. Labi, Tad ir vēl šādi risinājumi. Šeit ir vienkārši raidītājs. Nav stacionārā iekārta un raidītāja podziņa. Un ir šāds pulkstens, viņam iekšā ir arī GPS raidītājs, kas nozīmē to, ka operators var uzzināt to vietu, kur atrodas klients. Un arī nospiežot pogu, zvans uz centrālu. Varbūt necās pateicis, kas ir līdzien. Nu, tie esam atkal mēs pārbaudām podziņu. Viss kārtībā var slēgties. Mēs tev iet. Visu labu. Jā, paldies Kalvis par tehnoloģiju demonstrējumiem. Tad varbūt pēc semināra iespējams arī Kalvi atrunāties un Kalvis varbūt vēl parādīs tika, kas darbojas. Un pēc semināra vēl varbūt kādi jautājumi, varbūt semināra gaitā rodās. Bet tagad pāriesim pie nākamā projekta, kas ir Aging Well, un par to pastāstīs ģenerāla direktors Andris Melnodis. Vecāki cilvēki aprūpes un šo kā ar tehnoloģijām uzlabot viņu dzīves kvalitāti. Ir šāds Aging Well partnerības tīkls. Mazliet statistika, kas jau tika minēta, būtībā šie skaitļi apsakļi to, kas tika arī runāts, pieaugus vecāku cilvēku īpatsvars sevišķi, tas ir tajā, kas ir 80, bet te ir 75. Un te ir tāds interesants data, kas varbūt nebija atrastas, kas ir dzīves ilgums vai atlasuma laika expectancy, kas ir tie statistika, kas ir vīriešiem, kas ir sievietēm, un pretī ir dati labi, kas ir par mums atbildības, kāds ir dzīves ilgums un kāds ir šeit veselīgie gadi. Nu, tas ir tas laiks, un par pilnēm dzīvot. Ja? Un šeit ir tas, teiksim, ja dzīves ilgums ir 60 gadi apmēram, ja? Tas ir veselīgie gadi 60, dzīves ilgums 80. Tas nozīmē, te 20 gadu tie, kas, ko ir iespējams ar tehnoloģiju palīdzību. Kāda daļa no šiem gadiem arī pārūt uz to veselīgo gadu sadaļu. Un Eiropā ir daudz iniciatīvas, kas šīm te meklē iespējas kādā veidā rast risinājumus. Ir šāda Eiropas inovācija partnerība,
Un var arī, teiksim, meklējot šo te nosaukumu, var atrast internetā daudz dažādas materiālus, gan inovācijas, kas tiek veidot šajā jomā, tāds marketplace vai vieta, kur atrast partnerus, veidot kopīgus risinājumus, un būtībā tas mērķis lielākais ir tieši palielināt veselīgo gadu skaitu. Tas ir to gadu skaitu, ko vecie cilvēki var pavadīt pilnvērtīgi, pēc iespējas pilnvērtīgi. Un tas ir iegūms visai Eiropai. Pirmām kārtām tas ir aktīvs, pilnvērtīgs, pēc iespējas neatkarīgs mūžs. Vecumdienās tas ir uzlabojums sociālajai veselības aprūpes sistēmai, jo jāņem vērā tas, ka samazinoties šo te skaitu, samazinoties to cilvēku skaitu, kas ir aktīvi strādā, ģenerē nodokļus, attiecīgi mazākam cilvēku skaitam ir vienalga sistēma jāuzsver. Un, protams, dažādi inovatīvi risinājumi tādējādi veidojot vispār jaunu tirgu, kas ir šajā jomā, konkurence un arī savstarpēji konkurēt izstrādāt labāks risinājumus. Kādi ir tie piemēri? Teiksim, mēs atpazīt. Te jau, man liekas, ka mēs daudz redzējām šobrīd. Ja? Es domāju, ka ļoti svarīgi šis komunikācija, kas ir veciem cilvēkiem, ļoti viegli komunicēt. Ja? Tur ir vajag skaidrs, tas ir ieslēgšanās varbūt ar video, ar tuviniekiem, sevišķi varbūt ir tuvinieki pietiekami tālu, vai varbūt pat ārpus Latvijas. Drošības, es domāju, ļoti būtiska lieta, kur arī šī poga bija viens piemērs, bet ir dažādi sensori, kas tur, teiksim, monitorē, vai tur ir gāzes noplūde, ūdens noplūde, drošība, tas ir vai visu logu durvis ciet, vai viņi ir aizslēgti, jā, tad ir dažādi atgādinājumi, kas ir būtiski arī veciem cilvēkiem, teiksim, neatcerās visu, tas ir zāļu lietošana, tas ir dažādi darbi, kas ir jāizdara. Tad ir tas veids ar tehnoloģijām, kādā veidā šo internetu par veciem cilvēkiem mēģināt. Tas ir mājaslapā, mums ir, kā zināms, ir dažādi iespēja ieslēgt režīmu, kad lielāku būtu, piemēram, bet ne tikai, teiksim, ir būtiski, kad ir, teiksim, varbūt redzi nav tik lāmā, ir dzirdes kustība ierobežojums. Arī tādā tehnoloģijām to visu var šo te atvietot caur, kas ir tāda interfejs, kas ir raudīgs un pielāgots. Tad teleaprūpe, telemedicīna, mēs redzējām, būtībā telemedicīna ir faktiski arī kā sadaļa, un tas ir iespēja daļu pakalpojumus izdarīt attālināt, nebraucot, kas arī mums lapos, būtībā liels atviegojums. Tad dažādi arī personāla veselības risinājumi šeit ir domāts, arī faktiski neiesmas cilvēks notīk, viņiem paliek slikti, tad ir iespējams, tas viens ir poga, ja, ir arī kaut kāda automātiska risinājuma, kas automatizēta, kas notiek. Un arī atbalsta cilvēkiem komunikācijas problēmu. Te ir uzskaitīta daļa. Un par šo aging vēl, tad tā ir partnerība, kur ir partneri no 11 valstīm, un tas viss tā mērķis ir, ka šīs visas organizācijas darbojas šajā jomā, tie ir gan darbojas IKT jomā, gan tie ir organizācijas, kas nodrošina aprūpi, gan investori, kas investē šajās tehnoloģijās. Un viens no mērķiem ir apmainīties ar šo labu praksi, kas ir paveikts vienā valstī, ko iespējams refleksēt un izmantot citā valstī. Arī kontaktu tīkls, kad ir iespējams vienkārši, teiksim, ir interesi veidot kopīgu projektu, uzzināt kaut ko jaunu, tad ir iespējams ar šo tīklu uzzināt daudz informāciju. Un tas, ko es arī parādīšu, tad ir portāls, kur ir diezgan daudz apkopot informāciju, tad redzēt dažādiem Eiropas projektiem šajā jomā. Tad es domāju, ļoti būtisks ir šās labās prakses, kas ir dažādas prakses, kas ir dažas no Latvijas, no citām valstīm. Teiksim, pirms varbūt kaut ko veidot, tad ir vajadzīgi paskatīties, kas ir izdarīts, jā, un iespējams kāds labs izdarīts. Un tāpat ir iespēja pievienoties šim tīklam, ir jau vairāk nekā 50 asociēti partneri, tas ir partneri, kas iesaistās apliecināt savu vēlmu interesi par šo te projektu. Faktiski viņam nav nekādas būtiski pienākumi, bet viņi apliecina, ka projekts viņam ir interesants un viņi kā asociēti partneri līdzdarbosies ar savām zināšanām, ar savu pieredzi un izmantos visu to, kas ir šajā partnerībā.
Te ir redzama šī mājaslapa, es īriešu paskatīšos, tur ir materiāli, tas, kad mēs varētu paņemt, tur ir gan tā saiti, gan mazāk vairāk pastāstīts, bet es ieteiktu, ka tagad ir brīdis paskatīties, un tur ir kādas notiks informācijas. Tagad es parādīšu mazu demonstrāciju par šīs mājaslapas. Tur augšējā stūrī ir iespējams šajā mājaslapā iereģistrēties. Šobrīd es esmu iereģistrējies, un es esmu ielagojies, bet tur pavisam minimāli prasa vārdu, uzvārdu, e-pasta adresi, un tad ir iespējams ielagoties, lai tiktu klāt šeit informācija, un nav iespējams vienkārši neielagoties. Bet tur nekāda ierobežojuma nav vajag iereģistrēties, tad iet iekšā, ko es esmu paveicis. Un tad tas, ko es gribēju parādīt, ir tāds knowledge center. Un tad tur ir gan šīs te labās prakses, tās esmu jūs izdarījis. Jā, tad sadalījums, jūs redzat, sadalījums ir dažādām kategorijām, kas ir par e-veselības pakalpojumiem, tehnoloģiju lietojumiem. Te ir izglītība un apmācība. Šīs ir tās labās prakses par kategorijas. Un otru, ko es gribēju parādīt, tas ir par Eiropas Savienības dažādiem projektiem. Nereti ir tā, ka arī, vai veidojot projekts, vai interesēties ļoti daudziem, kas ir izdarīts šos projektos. Un tāpēc ir ļoti labi, ka ir iekopas informācija par to, kas ir šajā jomā izdarīts. Un tie ir iespējams tāda, es domāju, diezgan ērta meklēšana, kur meklēt projekts pēc programmas, pēc valsts un pēc, kas ir tie atslēgas vārdi, dažādas, teiksim, tīri šo te veselības un vecu cilvēku aprūpes jautājumu. Tā kā, tādā veidā var atlasīt, varbūt kādu projektu šajā jomā realizēt, un tad var iegūt uzreiz informāciju, sazināties, tad tur ir kontakti, sazināties ar to projektu un paskatīties iespējams šos visos Eiropas projektos, tie noderumi un tas, kas ir izstrādāts viņu pieejam un izmantot savā darbā. Tas bija īsumā viss no manas puses, ja kādi septembris apkalpot tas laiks, un mēs atkal pilnā apjomā strādāsim, tad šogad mums tas vidējais vecums vārstās ap 67 un mazliet uz augšu gadiem. Mums joprojām ir arī dažādi rekordisti, gan mēs nepārspējam līdzinējos, bet mēs arī neceram, ka mēs pārspēsim. Mums ir vecākais seniors 93 gadu, viņš atrodas Rīgā. Un šobrīd mums jau ir reģistrēti vairāk kā 4000 dalībnieki. Un apmācības ir šobrīd nodrošina 53 skolotāji, 30 apmācību punktos. Un mēs esam vēl gājuši uz priekšu. Mums ir pavisam nesen bijusi lieliska sadarbība ar Rīgas neredzīgo biedrību, kurai mēs esam uzdāvinājuši datorus, un viņi izmantojot tās pašas programmas, nevis nekādas citas papildu programmas, bet skolotāji, kas ir informātikas skolotāji, bijusi skolā kādreiz pēc viņas iniciatīvas, viņi ir atradusi kādu esošu datoru, var vienkārši palielināt šīs te ikonas vai attēlojumu uz ekrāna, un vajadzīgi var cilvēki var apgūt arī datoru. Tā kā par to mums ir liels prieks, un šodien 2003 un pēc tam došos uz Latvijas Nacionālo teātri, kur mums sadarbībā ar Latvijas teātra radošo personību apvienību mums ir izveidojusies jau tāda aktieru zvaigžņu klase, kur ir vairāk kā 12 aktieru seniori, kur šodien arī viņiem būs tās nelielas izlaidums, jo viņi ir izgājuši visu šos 3 apmācību līmeņus. Tā kā man ir tiešām liels prieks, ka cilvēki arvien vairāk un vairāk iesaistās. Un mēs kā uzņēmums arī šīm pieejam tā ļoti, tas ir mūsu sirdsprojekts, pieslēdzies Latvija ir mūsu sirdsprojekts, un tāpēc mēs skatāmies arī, kā mēs vēl varam sniegt šo atbalstu senioriem. Un šobrīd mēs esam sākuši sadarbībā ar Likti, mums ir senioru konsultācijas, mūsu sniegt apkalpošanas centros, tas nozīmē, ka seniori konsultē seniors. Un šeit mēs cilvēki var konkrētos laikos doties un saņemt tādus ātros jautājumus vai dažādas
īsus padomus, kā var dažādas programmas lietot. Plus arī šī būs tā vieta, kur varēs pamēģināt šo te jau iepriekš demonstrētos dažādos šos te skārienu jūtīgās tehnoloģijas, proti planšetdators, jo, protams, ka pētījumi liecina, ka tieši planšetdatori vai skārienu jūtīgie ir tie, kas ļoti intuitīvi palīdz strādāt. Un gan mazi bērni mēģina bakstīt un visu kaut ko pāršķirt, tad attiecīgi arī senioram tas ir tāds vienkāršāks veids. Bet mēs nevaram, protams, visas apmācības šobrīd pāriet uz šo te planšetdatoriem, jo vienkārši tas vēl nav tik vienkārši izdarāms. Bet dot to iespēju senioriem apgūt un apsīties, kā darboties ar planšetēm, tad mēs darām uz skaita apkalpošanas centros. Mums ir bezmaksas nofilmēts 15 apmācību video filmas, kas atrodas mūsu interaktīvās televīzijas video nomā, un tās arī ir veidotas tā, lai tu paralēli strādājot ar datoru un skatoties uz televizoru ekrānu varētu apgūt šo te datoru lietošanu. Un vēl mums ir izveidots senioru atbalsta tālrunis, kas ir domāts tieši par datoru lietošanu. Proti, kad saspiežās visas tādi daudzas lietas un yes, no parādās un vispārējais, un kad iestājās panika, tad tev ir iespēja, senioram ir iespēja zvanīt. Un mūsu speciālists palīdzēs tikt līdz tam izējas punktam, lai atrisināt šīs te nianses. Un tas, ko mēs esam saskārušies ar, vai tie novērtējumi, vai tie iegūmi, ko seniori arī saka, ir tā, ka šīs ir top 6 lietas, tas ir gan, protams, būt zinošākiem, tās ir ziņas, tie ir portāli, kā viņi var apgūt informāciju. Tā ir iespēja taupīt līdzekļus, jo tam nav jāiet varbūt konkrēti uz banku, tu vari veikt maksājumus, attālināt, ietaupt tādējādi gan ceļā laiku, gan naudu. Protams, svarīgākā lieta kļūt sociāli aktīviem, un tas, man liekas, parāda to vēl vienu papildus plus, kas ir šim projektam, jo, kā arī mums izveidājās šī senioru datoru aktieru klase, kur iesaistījās viens gribēja, otrs gribēja, viens otru pierunāt, tad jau viņi ir kompānija, viņiem ir kopīgas intereses, un viņi arī pēc apmācībām turpina socializēties, draudzēties, tikties, tā ir gan reģionos, tā kā tā ir tā iespēja būt arī atkal iekšā tajā sabiedrībā. Protams, laika taupīšana, justies moderniem, protams, šo te pašapziņu veidot un justies arī vajadzīgiem 70, 80 un varbūt 90 gados. Un pavisam pēdējais mazs video. Projekts Pieslēdzies Latviju ir pierādījis, ka arī 95 gadu vecumā digitālās tehnoloģijas apgūt nav par vēlu. Ja nemācās un neseko, tad atpaliek. Un es negribēju atpalikt. Tā bija Lidija Burčaka, 95 gadi no tālsiem. Paldies jums! Es tā kā pārstāvu sociālo dienestu un Ziemeļkrustams reģionālo slimnīcu. Man bija liels prieks klausīties iepriekšējās prezentācijas, redzot, cik daudz un veiksmīgi projekti jau tiek realizēti, lai attīstītu mūsu seniorus šo digitālo prasmu lietošanā. Un man ir liels prieks arī teikt, ka mēs esam iesaistījušies Pieslēdzies Latviju projektā, un liels paldies Latvijas, ka jūs esat palīdzējuši mums izaudzināt gudrākus seniorus, ar kuriem tad strādāt tālāk. Projekts, par kur šodien es stāstīšu, mums ir tikai sākotnējā fāze. Mēs esam tikko kā viņu uzsākuši, tāpēc es jums vēl nevarēšu parādīt tādus skaistus rezultātus ar laimīgiem senioriem, kas jau lieto planšetes, bet cerams, ka pēc 2 gadiem es jums to varēšu izdarīt. Ko mēs darām ar šo projektu? Mēs esam mēģinājuši pacelt Litas un Zemniešu apvienības ideju ar Pārēj Plus nākamajā līmenī. Un ne tikai piespiest cilvēkus sāk lietot digitālās tehnoloģijas, bet izmantot viņas arī tieši savai veselības uzlabošanai un spējai ilgāk dzīvot bez citu cilvēku palīdzības un kā dzīvot neatkarīgi. Tad projekta mērķis ir ļoti garš un sarežģīts, bet principā vienkāršos vārdos runājot, mēs mēģinām sadarbībā ar citiem Eiropas partneriem izveidot tādu veselības monitorēšanas sistēmu, kurā tad šie seniori un viņa aprūpētāji spēja paši
piefiksēt, rakstīt savus novērojumus, savus izmaiņas veselības stāvoklī, dažādus uzlabojumus, kritiskās situācijas, kuras tad automātiski monitorē ārsti un sociālajie darbinieki attālināt, lai varētu preventīvi jau novērst iespējams briesmas vai iespējams atkārtot nokļūšanu šiem senioriem slimnīcām. Tātad projektu īstenojam mēs arī Eiropas komisijas informācija komunikācija tehnoloģija politikas atbalsta programmas ietvaros, līdzīgi kā arī kāda projekts. Un šajā projektā mēs esam 11 partneri no 4 dažādām Eiropas valstīm, ar vadošiem partneriem Spānijā. Tad Spāņi ir arī tie, kas ir izveidojuši veselības pārvaldes sistēmu, kur tad mēs mēģinām pielāgot citās valstīs un citām diagnozēm. Tad katra no pilotu projektu valstīm ir izvēlējusies savu diagnozi, savu mērķu auditoriju, uz kur tad mēs testējam, vai šī sistēma strādās. Ja sistēma strādās veiksmīgi, mēs ceram, ka mēs arī Latvijā varēsim pielāgot citām diagnozēm, piedāvāt citām pašvaldībām, slimnīcām to ieviest. Tātad Ventspilī, kā jau es minēju, tātad mēs esam 2 projektu partneri, Ventspils sociālais dienests un Dzīvniekurzemes reģionālā slimnīca. Šobrīd mūsu mērķis ir iesaistīt 100 cilvēkus. Tas tie ir gan ārsti, gan aprūpētāji, gan formālai, gan neformālai aprūpētāji, sociālajie darbinieki. Un mūsu mērķa auditorija tātad ir seniori, kas ir virs 65 gadiem. Viņi ir aprūpē esoši, viņi ir gan sociālā dienas pārvaldībā, gan viņi ir ar diagnozi hipertensijas slimnieki, kas jau ir tā slimnīcas atbildība. Viena no tām lietām, ko mēs ar projektu mēģināsim panākt, ir sadarbības starp šīm 2 iestādēm, lai viņi būtu veiksmīgāki, jo šobrīd ir jūtams tāds tā kā informācijas pārāvums starp sociālo dienestu un slimnīcu, jo bieži vien, kad no slimnīcas pacientu izrakst ārā, ja viņš ir aprūpē esoši, tad šis aprūpētājs nesaņem pietiekami informāciju par to, kā ir jāizmainās dzīves ritmam, kādai jābūt varbūt pielāgotai diētai vai kādām izmaiņām jābūt pacientiem dzīves ritmam. Tātad, ko mēs esam plānojuši izdarīt? Šobrīd mēs veicam pašas sistēmas izstrādi. Mums ir tā lieta, ka mums ir šis iztrūkstošais posms, ko dara Līgta un Semināra apvienība, ka viņi veic apmācības digitālajās prasmēs tieši par šiem aprūpētājiem un aprūpē esošiem cilvēkiem. Mums ir jāapvieno arī šī programma, šī projekta ietvaros, lai gan apmācītu cilvēkus lietot tātad jaunākās tehnoloģijas, gan uzreiz tātad iemācīt viņus lietot mūsu izveidoto sistēmu, lai viņi varētu veiksmīgāk paši monitorēt savu veselības stāvokli. Tātad sistēmu mēs plānojam ieviest, notestēt, novērtēt, saņemt atgriezenisko saiti no cilvēkiem, kas viņu izmantos. Un tad, ja viņi būs veiksmīgi, ko mēs ceram, ka viņi būs, tad pielāgot arī citām diagnozēm, citām mērķu grupām un piedāvāt arī citām pašvaldības, kas vienkārši pašvaldības situācijām izmantotēm. Daļai, ko mēs ar projektu vēlamies panākt, ir tātad mainīt domāšanu cilvēkiem no šīs krīžu situāciju risināšanas uz vairāk preventīvu domāšanu. Cilvēki laicīgi jau monitorē savu veselību, lai ārsti spēj laicīgi reaģēt un spēt konstatēt varbūt kaut kāds iespējams grauds nākotnē, lai novērst šīs atkārtotās atgriešanās slimnīcā. Nav tā, ka problēma mēs atklājam tikai tajā mirklī, ka mēs atrodamies jau ceļā ar ambulanci uz slimnīcu, tad lai cilvēki jau laicīgi zina, kā viņi varētu novērst šādas krīzes situācijas. Tādā veidā tas ietaupītu gan naudu, gan laiku, gan arī uzlabotu vispārēju veselības stāvokli. Ko mēs plānojam iegūt no šī projekta? Tad uzlabot sociālās sanitārās sistēmas aprūpē, mēs vēlamies samazināt birokrātiju, citiem vārdiem sakot, veicināt sadarbību starp šīm iesaistītajām iestādēm. Vēlamies veicināt pacientiem draudzīgu e-veselības sistēmu, jo šajā gadījumā šī uzskaita sistēma ir pašu pacientu rokās. Viņi spēja monitorēt tos datus, ko viņi par sevi ieved. Tie neglabājās ārstam kabinetā kaut kādā augstākajā mapītē, bet viņš katru dienu var aplūkot visus tās savus novērojumus pēdējo mēnešu laikā, ieteikumus no ārsta, tālīdzīga informācija. Un, jā, tas bija tādos īsos vārdos viss. Es ceru, ka pēc 2 gadiem es varēšu parādīt skaistas bildes ar veselīgākiem un pastāvīgākiem senioriem. Jā, viens paldies.